gudrība. Un šī pirmā antifona, kas tika izmantota baznīcas liturģijā jau krietni sen, skan šādi. Nāc visu augstā gudrība, kas izkārto visu ar spēku un maigumu. Nāc, māci mūs staigāt godprātības ceļu. Nāc visu augstā gudrība, kas izkārto visu ar spēku un maigumu. Nāc, māci mūs staigāt godprātības ceļu. Gudrība. Cik daudziem no jums liekas, man noderētu? Man arī noderētu. Un visumā ir kāds neredzams, radošs spēks, kas spēj vadīt cilvēkus un mācīt, kā tiem dzīvot. Tu to nevari redzēt, bet tas ietekmē visu, tieši tāpat kā gravitācija. Kas ir šis spēks? Ebreju valodā tas tiek saukts par hohmā, un parasti tiek tulkots kā gudrība. Tā ir viena no Dieva īpašībām, ko viņš izmantoja, lai radītu pasauli. Un hohmā ir iejausta lietu kārtībā un tajā, kā viss darbojas. Tātad, kur vien cilvēki pieņem labus, vai taisnīgus, vai gudrus lēmumus, viņi pieslēdzās šim hohmā. Un kad vien kāds pieņem sliktu lēmumu, viņš darbojas pretēji šim hohmā. Kā rakstīts Salmana pamācība 1. nodaļā, muļķu pārgalvība tos iznīcinās, bet tas, kurš ieklausās gudrībā, dzīvos drošībā. Gudrība. Tas ir kā visuma morāles likums. Tas ir rīcības un seku modelis, un neviens nevar no tā izvairīties. Un Salmana pamācība grāmata personificē to kā sievieti, visas gudrības māti. Un viņa skraida pa pasauli saucot, un ir pieejami ikvienam, kas ir gatavs viņā ieklausīties un mācīties. Tas novad pie otrās lietas, ko māca Salmana pamācības. Katram ir pieejama, satverama un lietojama šī gudrība, lai tev un citiem būtu skaista dzīve. Tu vari to lietot, lai radītu skaistumu. Un patiesībā šis vārds hohmā ebreju valodā nav tikai intelektuāls zināšanas. Šis vārds tiek lietots arī, lai raksturotu talantīgu amatnieku. Piemēram, galdnieku vai akmeņkali. Tu parādi, ka tev piemīt hohmā, kad pielieto šīs zināšanas un attīsti to, lai veidotu labu dzīvi. Un Salmana pamācības uzsver vēl vienu svarīgu lietu. Ka šī hohmā nav tikai tāds bezpersonisks spēks, bet tā ir viena no Dieva īpašībām, un tāpēc ebreju dzīves izpratnē tavs ceļojums, lai tu kļūtu gudrs, lai tu iegūtu gudrību, sākas ar to, ko šī grāmata sauc par bijību tā kunga priekšā. Bijību tā kunga priekšā. Bijība ir cieņa pret Dieva izpratni par to, kas ir labs un ļauns, un īsta gudrība nozīmē ievērot viņa noteiktās robežas un tās nepārkāpt. Bijība tā kunga priekšā. 111. psalma 10. pants no 65. gada revidētā teksta. Bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Tas visu labi izjūt un saprot, kas tā dara. Viņa slava paliek mūžīga. Un mēs reizēm jaucam gudrību ar zināšanām. Mūsdienu pasaulē milzīgs uzsvars tiek likts uz izglītību un zinātnes attīstību. Ja vien mēs būsim izglītoti, ja vien mēs panāksim, ka visi iet skolās un augstskolās, ja vien mēs ieguldīsim zinātnes attīstībā, mēs sasniegsim pilnību. Un, lai gan izglītība patiesi ir svarīga, mums, īpaši mums, kristiešiem, ir jāatzīst,
un jāpieņem, ka tā nav glābējs. Daudzi izglītoti cilvēki pieņem ļoti sliktus lēmumus savā dzīvē. Daudzi izglītoti cilvēki piedzīvo brīžus, kur viņi saka, kāda jēga. Bībelē teica, ka gudrākais cilvēks, kas jebkad ir dzīvojis, nonācis pie secinājuma un domām, kuras viņš saka, niecība. Viss ir niecība. Viss sākas un tad turpinās un tad atkal aiziet atpakaļ un sākas no gala. Niecība. Niecība, niecība. Un reizēm mēs izglītību lietojam kā argumentu, kā tādu akmeni, ko mēs varam otram iemest. Otram, kura viedoklis nesakrīt ar mūsējo, mēs sakam, izglīto sevi šajā jautājumā. Un tu domās tāpat kā es. Varbūt arī jūs esat piedzīvojuši, ka tad, kad kristieši vienā vai otrā lietā nostājas uz abām kājām un saka, nē, es ticu, ka tā nav, tad viņus nosauc par tumsoņām. Par cilvēkiem, kas ir ne tikai no pagājušā gadsimta, bet kādiem, kas ir vispār novecojuši, kas neseko līdz laikam un lietu attīstībai un modernai domāšanai. Izglītojies, viņi saka. Ja vien tu izglītosies, tu arī domāsi tāpat kā es. Bet ir tik daudz citu faktoru, kas jāņem vērā. Un gudrība ir spēja visus šos faktorus salikt kopā. Ne tikai izglītība, ne tikai zināšanas, bet daudz dažādu citu faktoru. Pieņemot lēmumus un veidojot attiecības. Kāds ir ātruma ierobežojums ārpus pilsētas Latvijā? Kauns jau teikt, tāpēc, ka visi brauc ātrāk. 90 km/h. Šajās pēdējās dienās tu vari braukt ārā un teikt, bet es drīkstu braukt uz 90 km/h. Man ir zināšanas par to, kāda ir noteikumi. 90 km/h es braucu, es drīkstu, man neviens nevar aizliegt. Es daru visu pareizi. Es esmu izglītots, es zinu, kāds ir. Bet ja tu šajās pēdējās dienās esi mēģinājis kaut kur braukt, ir ļoti maz vietas, kur ir prātīgi šobrīd braukt uz 90 km/h. Tu esi izglītots un tu zini, bet vai tev ir gudrība darīt, kā ir labāk? Tu gudrs būsi tad, ja tu izvērties visus apstākļus, ne tikai noteikums, bet pieņems attiecīgo lēmumu un iespējams samazinās savu braukšanas ātrumu zem atļautā. Ir kāda man mīļa gudrības definīcija, bet man sieva neļauj atkārtoties, tāpēc, ja kāds grib, jūs varat atnākt pie manis un es jums pateikšu. Varbūt kāds cits atcerās, es vairākas reizes tos minējis, ja ne, tad ejam tālāk. Tad labi, pienāciet pie manis vēlāk. Šis tāds tīzerīts. Un citreiz dzīvē tu vari traukties uz priekšu un teikt, redz, man tas ir atļauts. Es tā drīkstu pēc noteikumiem. Un citreiz tev nāks piebremzēt vai pat apstāties. Un ir vajadzīga gudrība, lai saprastu, kurā brīdī kā rīkoties. Redziet, mēs saprotam, ka nepietiek tikai ar to, ka ir kaut kāds standarts. Mums ir vajadzīga gudrība to piemērot. Mūsu ticībā ir vajadzīga šī gudrība. Mūsu ticībā ir vajadzīga šī gudrība. Un reizēm, redziet, mums liekas tā, ka, ja es izlasīšu visu Bībeli, un ja es zināšu, kā tur viss ir rakstīts, un ja es pa plauktiņiem visu salikšu, tad es dzīvošu, man būs laba dzīve. Un tas ir tāpat kā, tad mēs paņemam, kad iepakojam maisu, papīru, piemēram, un mēs viņu paceļam un apakš izplīst vaļā. Un tas ir tukšs.
Izskatās jau, ka mums ir maisiņš un izskatās, ka mēs kaut ko nesam, bet tur nav. Un līdzīgi tāpat mūsu dzīvē ir ar to, ka ja mums ir zināšanas tikai šeit, tās varbūt pat zināšanas par rakstiem, par Bībeli, par baznīcas vēsturi, par dažādām citām lietām, bet viņas tikai šeit, tad mēs esam kā tādas tukšas kulas. Mums ir vajadzīgs Svētais Gars, kas mūs vada gudrībā. Mums nedara vienkārši paņemt kristietības principus un piemērot tos savā dzīvē un teikt, būs labi. Bet mums vajadzīgs Kristus pats. Raksti mums māca, bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Vai tas jūs pārsteidz? Kad jūs domājat par gudrību, vai tas jūs pārsteidz, ka bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums? Vai tas liekas dīvaini, vai tas liekas ambiciozi? Vai tu redzi savu ticību kā gudrības avotu savai dzīvei? Vai tu redzi Dieva klātbūtni tavā dzīvē kā tādu pamatu tam, lai tu pieņemtu gudrus lēmumus? Vai tas ir avots, pie kura tu tveries pirmām kārtām, tad, kad tev ir jāpieņem kādi lēmumi? Vai varbūt tā ir tāds blakus nodarbe? Tad pievienotā vērtība, tāds piedēklis tavai dzīvei. Un saka, īstā gudrība jau, ziniet, šeit jau baznīcā mēs visu kaut ko varam runāt, bet tā īstā gudrība, tā saucamais street credit, tas uz ielas gudrība, sadzīves gudrība, tur vajadzīgs kas vairāk. Patiesībā man liekas ļoti loģiski, ka bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Jo kurš gan vēl labāk zina par to, kā šī pasaule strādā, kā tas, kurš viņu ir radījis? Un reizē mēs dzīvojam ar to ideju, labi, zin kā, ka Dievs ir tāds vectētiņš. Viņš ir gudrs, viņš vienkārši ir novecojis. Labi, viņš to pasauli radīja, viņš to tā kā, viņš ir gudrs, viņš ielika visus tos pamatlikumus un noteikumus un viss tāds, bet būsim reāli, pasaule ir mainījusies. Tagad ir citādāk. Reizēm mēs pret Dievu attiecamies tā, ja ir kāds filozofisks jautājums vispārējais, tad mēs varētu viņam pajautāt, bet ja tas ir jautājums par attiecībām, ja tas ir jautājums par kādām citām ikdienas izvēlēm, es labāk ieguglēšu. Ja. Es labāk pastīšos sociālos tīklos, kāds influenceris, kurš par šo tēmu ir runājis. Es izglītošos YouTube. Ja, es nejautāšu Dievam, jo zinu, viņš ir novecojis. Es zinu, ka mēs tā rīkojamies. Un tāpēc raksti gudrību personificē. Tāpēc raksts saka, bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Tu gribi būt gudrs. Tu meklē Dievu. Tu pazemojies viņa priekšā un tu atzīsti, tu esi radītājs un es esmu radība. Dievs iemieso visu gudrību. Vēstulē Romiešiem 11. nodaļā no 33. panta. Pāvils raksta, kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums. Cik neizprotams ir viņa tiesas un neizdibinām ir viņa ceļi, kas gan ir izzinājis kunga prātu. Kas viņam ir bijis padomdevējs, kas viņam jebko ir devis, ka viņam būtu jāatlīdzina, jo no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss, viņam ir gods mūžīgi. Āmen. Nāc visu augstā gudrība,
Baznīcas tēvi apzinājās, ka tas ir tas, kas viņiem ir nepieciešams. Jesejas grāmatā pravietis Jeseja saka, ka Dievs, citē, saka, ka tie ir Dieva vārdi, jo manas domas nav jūsu domas un jūsu gaitas nav manas gaitas, saka kungs. Cik augstākas debesis pār zemi, tik augstākas ir manas gaitas pār jūsu gaitām un manas domas pār jūsu domām. Un Pāvils citē Jeseju. Un Pāvils apzinās, viņš saka, padomājiet par to. Kāds, kurš savā gudrībā visu šo zemi ir radījis. Kāds, kurš ir ielicis visu to, kas tur strādā. Un tad, kad mums vasarā bija vasaras bībeles skola, mēs domājam par šīm planētām, mēs domājam par Saules sistēmu un par zvaigznēm, par visu. Un tur redzi, tur ir tāda Dieva gudrība, kur zinātnieki saka, tur viens leņķīts vai tāds grādiņš vai kaut ko novirzās no orbītas un viss sabrūk. Un tā ir tāda Dieva gudrība. Ja Dievs to visu var radīt un izveidot un uzturēt, vai tev neliekas, ka Dievs ir gudrs arī tavās darba lietās, tavās attiecību lietās, tavās finanšu lietās, tavās veselības lietās? Jebkas, kur tev ir nepieciešama gudrība, vai tev nešķiet, ka Dievs zina, kā audzināt bērnus? Visas šīs lietas. Un kad mēs sakām, nāc visu augstā gudrība, mēs neprasām pēc kaut kādām pārpasaulīgām zināšanām, lai mēs varētu būt tādi uzpūtušies un teikt, redziet, mēs tagad visu zinām. Bībele saka, atziņa dara uzpūtīgu. Bet, kad mēs sakām, nāc visu augstā gudrība, mēs lūdzam pēc skaidrības un miera mūsu ikdienas lēmumos. Mums ir nepieciešams, lai Dievs vada mūsu dzīvi. Un es domāju, mēs reizēm sastopamies ar izaicinājumiem, kas ir pāri mūsu galvai. Kas liekas, tas ir par daudz. Es to nespēju panest, es to nespēju saprast, es to nespēju izskaidrot. Es nezinu, kāpēc tā notiek. Un es domāju, ka tas notiek daļēji tāpēc, lai mēs atzītu un mēs nonāktu pie šīs gudrības sākuma, kas ir bijība tā kunga priekšā. Kur mums nāks atgriezties pie Dieva un teikt, Dievs, es visu nezinu. Dievs, es visu nesaprotu. Dievs, es visu nespēju. Kur mums nāks atgriezties pie šīs bijības, pie šīs cieņas pret Dievu kā radītāju, autoru un kungu. Mums nākas paļauties uz Dievu, ka Viņš visu zina. Un ka Viņš savā gudrībā visas lietas vada. Un ka Viņš savā mīlestībā mūs nes tam cauri. Un adventā mēs gaidām šo gudrību. Un šī gudrība nāk personas veidā. Jēzu Kristu. Šī gudrība mums ir pieejama. Mums viņa ir aizsniedzama. Un tā sākas ar bijību Dieva priekšā. Ar atzīšanu, ka Viņš ir Dievs un ar gatavību paklausīt Viņam. Dzīvot Viņa noliktajos rāmjos, dzīvot pēc Viņa nodomu. Meklēt Viņa gudrības savai ikdienai, teikt, Dievs, ko Tu vēlies, lai es daru? Nedomājieties, kad ārsts, jūs aiziet pie ārsta, jums ir kāda kaita un ārsts saka, zini, būt prātīgi, ja tu neēstu gaļu, piemēram, uz kādu laiku. Pilnīgi random situācijā. Es saprotu, ka kādiem tu grūti iedomāties, un Tomas būtu šeit, viņš mestu man ar kaut ko, bet ārsts saka, neēd gaļu kādu laiku.
Un tev paliks labāk. Te ir tas un tas, un tu zini ko, liecies mierā. Tu vari teikt, zini kā, tā atbildība ir uz tevi. Kāds tev rekomendēja kaut ko darīt, un tu to nedari. Man arī ārsts teica, man vajadzētu vingrot regulāri. Varbūt kādu no jums pamanījuši, šodien diezgan šķīps stāv jūs priekšā. Aizvakar sarāva muguru. Un es varu teikt, Dievs, kāpēc ar mani tā notiek? Vai tad man nepietiek raiži un rūpi šajā laikā? Būtībā jau tā ir mana vaina. Jo es jau neklausīju. Es neklausīju gudrību. Es darīju, kā es gribu, un ar Dievu ir līdzīgi mūsu šajā dzīvē. Dievs ir daudz ko atklājis par sevi, un viņš turpina atklāt savā vārdā un ar savu garu. Mēs jau viņam nejautājam. Un reizēm, ja mēs jautājam, mēs dzirdam un mēs nepaklausam. Un tad mēs varam teikt, mēs neesam rīkojušies gudri. Dzīvot Dieva noliktajos rāmjos. Ja Jēzus saka, jūs esat mani draugi, ja jūs turat manas pavēles, ja jūs mani mīlat, pildat manus baušļus. Nevairs bauslību, nevairs kā kaut kādus likumus, pēc kuriem mēs nopelnam, bet Jēzus baušļus, un tie ir mīl Dievu un mīl savu tuvāko. Jēzus ir piedzimis, dzīvojis, atdevis sevi pie krusta un augšām cēlies. Viņš mums ir atklājis tēvu un darījis viņu pieejamu. Un tāpēc vēstulē korintiešiem ir šie vārdi: vēstījums par krustu ir muļķība tiem, kas iet pazušanā. Bet tiem, kas tiek izglābti, tas ir Dieva spēks. Tā ir muļķība tiem, kur iet pazušanā. Uzticēt savu dzīvi Dievam. Paļauties, ka Dievs dos man gudrību, paļauties, ka Dievs man svētīs. Jūs taču esat vientieši, jūs esat muļķi. Un Pāvils raksta, jā, cilvēku muļķība ir Dieva gudrība. Un cilvēku gudrība Dievam ir muļķība. Un tad viņš saka, kad jūdi prasa zīmes un grieķi meklē gudrību, mēs tā vietā sludinam krustā sisto Kristu. Padomājiet patiesībā, cik muļķīgi ir šī vēsts. Ka tu vari būt uzvarētājs caur to, ka Jēzus bija zaudētājs. Jēzus izcieta kaunpilnu nāvi pie krusta, un tā ir tava uzvara. Cik muļķīgi ir tas, ka, ja tu metīsies ceļos Dieva priekšā, tu būsi uzvarētājs. Mums cilvēkiem grūti to pieņemt, jo mums tā liekas vājuma pazīme. Būt uz ceļiem kāda priekšā, tā ir tāda apkaunojuma, pazemošanas pazīme. Līdz brīdim, kad mēs iepazīstam Dievu. Un mēs saprotam, ka Viņš nav mūs nācis apkaunot, Viņš nav mūs nācis pazudināt, Viņš pat nav nācis mūs tiesāt. Viņš ir nācis mūs glābt. Un tad, kad mēs esam uz ceļiem, Viņš mūs pieceļ. Un ja mēs varam uz ceļiem būt Dieva priekšā, tad mēs varēsim stipri stāvēt jebkā cita priekšā. Kristus ir Dieva spēks un Dieva gudrība, raksta Pāvils. Kristus ir Dieva spēks un Dieva gudrība. Nākamreiz, kad jūs redzat šo ainu ar bērniņu silītē, kas attaino Jēzu, iedomājieties, ka tur ir visa Dieva gudrība. Un visa tev nepieciešamā gudrība. Bērns, kurš ielikts silītē. Un tik daudzi to palaida garām.
Tik daudziem tas likās kaut kas neiedomājami, nesavienojams ar to, kas ir Dievs. Bet tad ir gudrie, kas nāca tālu ceļu no austrumiem. Gudrie, kas nāca un metās ceļos šī bērna priekšā. Gudrie, kas atstāja dārgas dāvanas. Gudrie saprata, ka bērns, kas tur guļ, nav parasts bērns. Arī šodien daudz palaiž garām šo gudrību. Viņi gaida svētkus, koncertus un notikumus un noskaņu un dāvanas. Viņi ilgojas pēc Ziemassvētku brīnuma, bet tā arī paliekošas pārmaiņas nepiedzīvo. Bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Gudrie to atrod. Nepalaidīsim to garām arī mēs. Zemosimies un pielūgsim. Un tāpēc es gribu jūs aicināt kopā ar mani, ja tas ir iespējams, nomesties ceļos. Un ka mēs visi kopā varam lasīt šo antifonu. Es aicinu, mēs varam nomesties ceļos. Nāc visu augstā gudrība, kas izkārto visu ar spēku un maigumu. Nāc, māci mūs staigāt godprātības ceļu. Un ticībā uz Dievu mēs varam paļauties, ka Viņš mūs nepievils, jo Viņš saka, es nāku drīz.